Statistika ir skarba. 50% nāves gadījumu iemesls ir viens – sirds un asinsvadu slimības. Sirds nepietiekamība, infarkts, aritmija – tas tiek konstatēts arī Ventspilī. Protams, tas ir smeķēšana, tas ir arī mazkustīgs dzīvesveids, tas ir liekais svārs, tas ir neracionāls, neveselīgs uzturs, paaugstināts asinsspiediens, norma tomēr zem 140 uz 90. Īpašu uzmanību savai veselībai jāpievērš tad, ja konstatēts cukurdiabēts vai paaugstināts asinsspiediens. Pēc 40 noteikti jāpārbauda holesterīna līmenis asinīs. Sliktais holesterīns tas tieši tas, kas nogulsnējas uz sieniņas, jā, un parādās tas saucamās aterosklerotiskas pangas. Jā, tā kā, un tas labais, viņš tā kā antiriska faktors, viņš tā kā pasargā no tā sliktā. Cilvēki pat neapzinās, cik liela nozīme ir pareizai ēšanai. Nataļa Novikova uzsver – vairākas reizes dienā augļi un dārzeņi. Protams, samazināt dzīvnieku tauku saturu uzturā, jā. Tas ir tā kā, nu, tas saucamais holesterīns, un nevairāk par 25% no kopējā. Vairāk tieši zivs jāiet, jā, tur jā, treknas zivs, tur tieši tas omega-3, tas labās. Ja sirdī ieduras, tas vēl nav iemesls, lai skrietu pie ārsta. Tomēr ir simptomi, ar kuriem pie ārsta jādodas nekavējoties. Ja tas sāpes parādās, pieņemsim pie fizisks lodes, viss kārtībā agrāk gājas uz darbu, viss bija labi. Bet ja pēkšņi jāapstājās un ir tā kā sažņauts vai saspiež krūts, jāpastāv un tad jāiet tālāk, noteikti uzreiz jāiet pie ārsta. Lai atrastu diagnozi, mediķi izmanto visdažādāko aparatūru – elektrokardiogramu, veloergometriju, sonogrāfiju. Tas ir tāda sirds vizualizācijas metode. Ja? Ar to mēs varam apskatīt sirds struktūrālas pārmaiņas vispirms. Tas ir sirds dobuma izmaiņas, vārstuļu patoloģija, arī sirds muskuļa patoloģija, ja? Un arī noteikta sirds funkcija. Tas ir sirds, četru kameru var redzēt, tā kā, un tas nav vesela sirds, tur ir patoloģija, ja? Viņa ir paplašināta, un ir arī tāds nelielas vārstuļu izmaiņas. Saulēcīga vēršanās pie ārsta novērsīs hroniskas saslimšanas, atgādina paši ārsti. Gonda Pūrnieks, Tatjana Staksagānska, Inžudziņš, Kurzemes televīzija.